Labdien! Šodien mēs aplūkosim pēdējo no datu bāzes iespējām, un tā ir atskaišu veidošana. Atvērš jau iepriekš labi iepazīto datu bāzes datne, un pārslēgšos uz pēdējo sadaļu, sadaļu reports. Šajā sadaļā ir tikai viena iespēja, tas ir veidot atskaites ar vedņa palīdzību. Tādēļ es šeit arī klikšķinu un manā priekšā tiek demonstrēts uzreiz iespējamais šis te izkārtojums, kāds būs konkrētajai atskaitei. Par atskaites pamatu var izvēlēties līdzīgi kā iepriekš, kad strādājam pie formām. Var izvēlēties vai nu vaicājums, vai nu tabulu. Es vēlētos izveidot sākumā vienkāršu atskaiti, kurā tiktu demonstrēts viss skolas saraksts. Tādēļ es izvēlos tabulu skolas un pārvietoju pilnīgi visus šos te laukus. Pārvietojos uz nākamo soli, kurā ir iespēja mainīt šos te nosaukumus katram stabiņam. Es ID pilsēta nomainīšu uz uzrakstu pilsēta. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā ir iespēja grupēt šos te sarakstus. Pagaidām es grupēšanu neizmantošu un pārslēgšos uz nākamo soli, kurā ir iespēja sakārtot alfabēta secībā. Es vēlos sakārtot skolas pēc to nosaukumiem. Alfabēta secībā. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā man ir iespēja izvēlēties vienu no gataviem izkārtojumu veidiem. Turklāt ir iespēja vai nu izmantot landscape jeb šo ainavu orientācijā vai nu portreta orientācijā. Es izvēlēšos portreta orientāciju un ir iespēja mainīt šos te izkārtojumus, kas uzreiz fonā arī ir redzams. Tāpat ir iespēja mainīt arī šeit blakus sadaļā vēl dažus parametrus un uzreiz jau mēģināt panākt tādu šo te izkārtojumu, kāds būtu vēlams. Es izvēlēšos Outline Indent Highlighted un Finances. Pārēju uz nākamo soli, kurā ir iespēja pievienot šo te formas, šo te atskaites nosaukumu, un es atskaitei pievienošu R burtiņu priekšā, tad reportu skolas. Un ir divi iespējamie varianti, vai nu tas būs statistiska atskaita vai nu dinamiskā. Es vēlos dinamisko atskaitu, kura mainīsies atkarībā no tā, kādi dati būs konkrētajā brīdī datu bāzē. Kā arī atstāšu Create Report Now, tas nozīmē izveidot uzreiz jau šo te atskaiti, nevis to vēl labot. Pēc finish taustiņa uzspiešanas manā priekšā tiek demonstrēta atskaite, kurā ir redzama informācija par visām skolām, kas ir šajā datu bāzē pieejamas. Ja ir nepieciešams, šo te atskaiti var arī mainīt. Es aizvēršu to ciet un tagad sadaļā reports ir R skolas atskaiti izveidot. Protams, ar peles labā taustiņa palīdzības izsauc edit un atkal var uzsākt izmaiņas, kā tas ir bijis līdz šim. Iespējamie izmaiņu veidi ir tradicionāli jebkuram teksta redaktoram, jo šeit izkārtojums ir ļoti līdzīgs un arī darbs ir ļoti līdzīgs jebkurai teksta redaktora programmai. Tātad pirmām kārtām es varētu mainīt šos te kolonnu platumus, lai tie nebūtu pārāk saspiest, piemēram, skolu nosaukumu es vēlos platāku, un pilsētu, kas bija pilsēta identifikācijas numuriņš, es uztaisīšu čaurāku. Savukārt apakšā ir rakstīts page and date. Šos te nosaukumus es vēlos mainīt uz latviskajiem lapa un datums. Saglabāju izmaiņas
aizveru ciet un ar dubultu klikšķi izsaucu apskates režīmā šo te izveidoto atskaitītu un ir redzams, ka ir augšpusītē izmainījies kolonnas platums, attiecīgi skolas, skola adreses platumi ir lielāki kļuvuši un arī apakšā lapa un datums ir mainījis savus nosaukumus uz latviskajiem variantiem. Tāpat ir iespēja arī mainīt šo te autoru, autoru nosaukumu, ir iespēja papildināt ar kādu citu attēlu vai citu noformējumu. Pārslēgšos uz rediģēšanas režīmu un turpināt labot šo atskaiti. Ja kāda no kolonnām vairs nav nepieciešama, tad tajā var ieklikšķināt un tiek demonstrēts šāds te rīku, šāda rīku josla table. Ja tā nav redzama, tad sadaļā View toolbars to var ieslēgt aķeksējot šo te table nosaukumu. Ja tabula nav nepieciešama, tad gluži vienkārši klikšķinot uz šīs te sarkanās kolonniņas, tabulas kolonniņa kāda tiek izdzēsta. Piemēram, identifikācijas numurs tikko tika izdzēsts. Ja ir nepieciešams mainīt fonu kādai tabulas, šeit tabulas virsrakstam, tad to var darīt līdzīgi kā to dara jebkurā teksta programma, teksta redaktorā. Tas ir ar krāsu trauciņu palīdzību. Mēs varam iekrāsot kādā citā krāsā vai arī, ja ir vairākas šīs te šūnas jāmaina, tad visas tās šūnas tiek iezīmētas un tad arī ir iespēja mainīt šo krāsu. Ja ir nepieciešams, tad kā jau iepriekš minēju, mēs varam arī nozēst kādu nevajadzīgu informāciju un šeit var ierakstīt arī citu informāciju. Ja nepieciešams, var arī mainīt attēlu un ievietot attēlu kādā no šīm te sadaļām. Es šajā gadījumā ierakstīšu uzrakstu atskaite, kuru arī mainīšu. Aizvēršu, saglabāšu un pārbaudīšu rezultātu. Aizvēršu šo te sarakstu ciet un tagad es veidošu jaunu atskaiti. Un šajā jaunajā atskaitē par pamatu ņemšu tabulu skolēni. Tātad pārslēdzu visus šos te laukus, izņemot identifikācijas lauku un pāriešu nākamo soli. Nākamajā solī es mainīšu nosaukumu ID pilsēta uz pilsēta, savukārt ID skola uz skola. Pāriešu tālāk. Un veidošu grupēšanu. Es sagrupēšu šos te audzēkņus pēc to pilsētām un pēc skolām. Tātad es pārslēdzu uz grupēšanu ID pilsēta un ID skola lauku. Pārslēdzos tālāk un šeit tiek demonstrēts, ka sākumā tiks sagrupēts viss saraksts pēc pilsētām, pēc pilsētu piederības turklāt. Alfabēta secībā, pēc tam pēc skolām arī alfabēta secībā. Tālāk es vēlos sagrupēt šos te audzēkņus pēc uzvārdiem alfabēta secībā un ja uzvārdi ir vienādi, tad arī pēc vārdiem alfabēta secībā. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā atkal ir iespēja mainīt šos te parametrus, kas ir saistīti ar noformēšanu. Šoreiz es atstāšu ainavu orientācijā, jo tabula būs diezgan liela. Mainīšu arī izkārtojumu uz bubbles, jeb šo šādiem te burbuļiem. Pārslēdzos uz pēdējo soli, kurā ir iespēja man papildināt šo nosaukumu, ko es arī izdaru. Un tagad šis te nosaukums ir R skolēni. Finish. Un pēc finish pulkas nospiešanas automātiski tiek izveidot šādu te atskaite, kurā ir minēta sekojoša informācija. Autors datums,
atskaites veidošanas datums, kurš mainīsies atkarībā no tā, kurā datumā tiek veidot šī atskaita, pilsēta, tās identifikācijas numurs, skola, tās identifikācijas numurs un attiecīgi šīs te skolas audzēkņi. Šajā brīdī šo atskaitu es varu izdrukāt vai arī saglabāt. Save copy as un saglabāt kādā nepieciešamā formātā, ODT formātā, jeb Open Document formāta tekst dokumentā. Ja ir nepieciešams Microsoftā izmantot, tad var Microsoft Word dokumentā saglabāt. Un tas nodrošina, ka šie te dati no mūsu datu bāzes tiek automātiski izveidoti katram šim te ierakstam, kā nu ir nepieciešama šī te informācija tādu arī tā tiek sagrupēta, izveidot un mēs varam tālāk izdrukāt šo te informāciju un rediģēt, ja tas ir nepieciešams arī teksta reduktorā. Šeit šajā gadījumā ir bijusi tātad grupēšana pa pilsētām un tālāk pa skolām. Tas nozīmē, ka šis te saraksts ir ar tiem audzēkņiem, kas dzīvo 4. Pilsētā un mācās 8. Skolā. Protams, ja šāds saraksts ir izveidots, tas mazliet traucē uztveri par to, kas šī 9., 3., 7. Ir par skolām vai pilsētām. Tas nozīmē, ka ja mēs vēlamies izveidot tādu atskaitu, kur būtu korekti uzrakstīt pilsētu un skolu nosaukumi, tad ir jāizveido, ja par pamatu jāņem, ir mazliet cita informācija. Tas ir, mēs varētu izveidot no sākuma vaicājumu, kurā būtu pilna visa šī te informācija, un tikai tad, kad vaicājumā jau ir redzama tā informācija pilnā, tad mēs varētu veidot šādu atskaiti. To es arī tagad mēģināšu izdarīt. Tas ir, es izveidošu no sākuma vaicājumu, un tad, kad vaicājums ir korekti izveidots, tad es veidošu jau atskaiti. Tādēļ es pārslēdzos uz vaicājumiem un veidošu jaunu vaicājumu. Create query in design view. Par pamatu es ņemšu skolēnus, kā arī skolas un pilsētas. Es vēlos iekļaut informāciju, kas būtu sekojoša. Pilnīgi visu informāciju es vēlos paņemt no skolēnu tabulām, tādēļ es izvēlēšos skolēni ar zvaigznīti. Tālāk vēl es vēlos, lai tiktu demonstrēt pilsētu nosaukumi, kurā katrs šis te skolēns dzīvo, un arī katras skolas nosaukums un skolas adrese. Lūk, izveidoju šādu te vaicājumu. Ja ir nepieciešams, tad šo te šajā vaicājumā varu arī veikt uzreiz jau kārtošanu kādā nepieciešamā secībā, bet es to pagaidām nedarīšu. Tagad es šo vaicājumu saglabāšu. Saglabāšu ar nosaukumu Q skolēni, pilsētas, skolas. Ok. Un apskatīšos, kā šis vaicājums darbojas, vai šis vaicājums jau ir korekts. Tad Q skolēni, pilsētas, skolas ar dubultu kliču palīdzību izsauc. Redzu, ka ir identifikācijas stabiņš, vārds, uzvārds, dzimums, kontroldarba rezultāti, dzimšanas diena, kā arī pilsētas identifikācijas numurs katram skolēnam, skolas identifikācijas numurs, tālāk pilsētas pilnais atšifrējums, skolas pilnais atšifrējums, skolas adreses pilnais atšifrējums. Tas, kas šeit tiek minēti šie identifikācijas lauki, nav būtiski, es tos varēšu arī atslēgt pašā atskaitē, kad es to veidošu. Šajā brīdī šo vaicājumu aizver ciet un pārslēdzos atkal uz atskaites veidošanu. Tagad veidoju jaunu atskaiti un par pamatu jaunajai atskaitei es izmantošu tikko izveidoto vaicājumu, tātad skolēni pilsētas skolas. No šī saraksta pārcelšu visu
Un pēc tam atsaukšu kādus nevajadzīgos laukus, identifikācijas laukus, es uzskatu, ka man nav nepieciešams. Identifikācija pilsēta nav nepieciešams, jo man būs pilns pilsētas nosaukums. ID skola arī man nav nepieciešams, jo man būs pilnais skolas nosaukums. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā es vēl varu mainīt kādus nepieciešamos stabiņu nosaukumus. Manuprāt, šie te visi stabiņu nosaukumi ir korekti, tādēļ es pārslēdzos uz nākamo, trešo grupēšanas soli. Grupēšu es šos te skolēnus, tā kā iepriekš jau minēju, sākumā pēc pilsētām un pēc tam pēc skolām. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā es noteikšu, ka es vēlos sākumā sašķirot šos te audzēkņus alfabēta secībā pēc uzvārda, un tad, ja uzvārdi ir vienādi, tad arī pēc vārda. Pārēju uz nākamo soli, kurā man ir jāizvēlas viens no izkārtojuma veidiem, un līdzīgi kā iepriekš es izvēlēšos bubbles izkārtojumu. Pārēju uz nākamo soli, kur man tiek piedāvāts šīs te atskaites nosaukums, es Q aizvietošu ar R un ieklikšķināšu Modify Report Layout. Tas ir, es uzreiz vēlos pārslēgties uz labošanas režīmu, jo vēl nedaudz rediģēt šo te izkārtojumu. Finish. Esmu nokļuvis rediģēšanas režīmā, kur es vēl veikšu sekojušu izmaiņas. Atskaites autors. Datums. Ja datums ir nepieciešams citā formātā, tad uz tā var veikt dubultu klikšķi un izvēlēties no piedāvātā saraksta kādu citu šo izvēlēto veidu. Es šajā gadījumā izvēlēšos mazliet garāku datumu formātu un konkrēti šajā gadījumā tas ir šāds. Ok. Tad šo tabulu es vēlos pārkārtot mazliet savādāk, jo manuprāt šis te vārds un uzvārds ir, un visa pārējā informācija ir pārāk stipri nobīdīta, rezultātā ir mazliet grūti būs šo te visu informāciju izlasīt, ir ceļš skolas adrese, kurai būs pārāk maz vietas, lai tā tiktu korekti atspoguļot. Ja ir vēlma šo te kolonu platums mainīt, tad to gluži vienkārši var ar peles palīdzību šādā veidā pārbīdīt. Ja ir nepieciešams šis te platums, šo te platumu koriģēt precīzāk, tad vēl var izsaukt tabulas opcijas ar peles labā klikšķu palīdzību un table. Un tādā gadījumā var šai te tabulai ievadīt katra stabiņa precīzu izmēru. Piemēram, pirmajam stabiņam 4 cm, otrajam stabiņam arī 4 cm, trešajam stabiņam atkal norādīt citu platumu, piemēram, 3 cm un tā tālāk pa visiem stabiņiem var pārvietoties līdz pašām beigām un norādīt katra šī te stabiņa nepieciešamo platumu, kāds nu tas, kurā gadījumā ir nepieciešams. Es samazināšu šos te kontroldarbu rezultātu stabiņus uz 1. Sākšu ar pēdējo, jo tā kā tabulai ir konkrēti noteikts izmērs, tad, protams, tiek mainīti arī šie te pārējie stabiņi uz tā rēķina. Ok. Dzimšanas dienas stabiņš ir pārāk šaurs, tādēļ es to šajā brīdī mainīšu. Un
pārvietošos vēl uz lapas puses apakšu, kur vēlos nomainīt šo te page 1.1 uz lapa. Lapa 1 no 1. Ja šīs izmaiņas ir pietiekamas, tad es aizvēršu cietu atskaiti, protams, veikšu saglabāšanu un vēlreiz atvēršu tagad jau apskates režīmā šo te tikko iveidoto atskati, atskaiti. Un atskaite ir redzama sekojoša, tātad ir atskaites autors, atskaites veidošanas datums un ir sekojoša grupēšana. Sākumā ir pilsēta, tātad Daugavpils, jo, kā jau minēju, tās ir sakārtotas alfabēta secībā, un tālāk ir skola, Daugavpils pirmā vidusskola. Šajā skolā pēc uzvārda ir sakārtoti šie rezultāti. Vārds, uzvārds, viņu dzimums, kontroldarba rezultāti, dzimšanas dienas, skola adreses. Nu, un tālāk seko Daugavpils otrā vidusskola, tad pilsēta Jelgava, pilsēta Rīga, Rīgas visas skolas, un visa šī te informācija beigās arī noslēdzās. Līdz ar to, ar šādu atskaišu palīdzību, mēs varam ļoti ātri iegūt to informāciju no datu bāzes, kādu mums ir nepieciešama. Ja tas ir nepieciešams, tad mēs tālāk varam vēl šo te atskaitu rediģēt vai arī izlabot un izdrukāt. Iebloži vienkārši tikai un vienīgi izdrukāt. Šie te dati mainīsies atkarībā no tā, kāda informācija būs, protams, datu bāzē. Tā piemēram, ja mēs izmainīsim kādu no šiem te audzēkņiem, tad, protams, viņa, teiksim, rezultāts, tad uzreiz arī atskaitē šī te informācija mainīsies. Tā piemēram, atradīsim Darju un izmainīsim viņai pirmajā kontroldarbā rezultātu. Tad sadaļā tables atradīsim skolēnu Darju Darja Gavrilovica un izmainīsim pirmā kontroldarba rezultātus. Piemēram, ierakstīsim, ka pirmais kontroldarbs ir bijis ļoti veiksmīgs un iegūti 100 punkti. Vēlreiz sakārtošu pēc identifikācijas numuriem, aizvēršu šo te tabulu ciet un pārslēgšos uz reports. Atvēršu vēlreiz šos te atskaites un apskatīsim, vai ir izmainījušies dati. Ja šajā brīdī uzreiz ir veikta izmaiņa, pirmā kontroldarba rezultāta Darjai jau ir 100. Tas nozīmē, tiklīdz mūsu tabulā tiks izmainīti dati, tā atskaita uzreiz automātiski jau varot vaļā būs ar jaunajiem datiem. Šie arī ir tie galvenie ieguvumi, ko mēs iegūstam no datu bāzes. Ja datu bāzē kaut kādā veidā tiek izmainīti šie te dati, tad automātiski, protams, arī visas tālākās formas, vaicājumi vai atskaits iegūs šos te jaunos datus, un tālākais jau ir vienkārši atkarīgs no tā, ko mēs vēlamies darīt, vai mēs vēlamies izdrukāt, vai mēs vēlamies vienkārši redzēt uz ekrāna šos te datus. No šajā brīdī arī tas ir redzams. Šīs ir vairāk vai mazāk aplūkotās iespējas, kuras mēs varam veikt OpenOffice.org Base programmatūrā, kura ir bez maksas iegūstama internetā. Pagaidām šī te programmatūra nav pieejama latviešu valodā, bet ja tiek izmantots nevis Windows, bet cita operētāja sistēma, piemēram, Linux, jeb tulkotā viena no Linux versijām un Latvijā īpaši atbalstīta un popularizēta Linux Ubuntu, tādā gadījumā visu šo paša operētāja sistēma ir iespēja izmantot arī latviešu valodā. Un, ja jums ir vēlme piedalīties tulkošanā, tad, protams, arī to var veikt internetā, pameklējot informāciju, ir iespēja piedalīties programmatūras tulkošanā, un iespējams, ka kaut kad drīzumā mēs iegūsim arī šo pašu programmatūru arī Windows operētāja sistēmai latviešu valodā, jo lietuvieši
jau ir šo pašu OpenOffice programmatūru jau iztulkojuši savā valodā un viņiem ir iespēja to izmantot. Šīs nebūtu nav visas iespējas, ko programmatūra OpenOffice.org/Base piedāvā, bet tas ir īss izklāsts par šo te programmatūru, ko mēs varam arī izmantot savā ikdienā vai arī apgūstot, jeb sperot pirmo soli datu bāzu iepazīšanā un darbā ar tām. Paldies!